Labdien, dārgie matemātikas draugi! Šodienas tēma ir vienādojuma sistēmas ar diviem mainīgajiem, un šodienas mērķis ir atkal prast tās atrisināt, nu, vai arī iemācīties. Tātad sasniedzamais rezultāts ir tas, ka mēs protam atrisināt vienādojuma sistēmas ar diviem mainīgajiem. Un tātad šodienas plāns ir šāds te, jāatbild uz četriem jautājumiem, kā, kas, kad un vai, un tātad kā izskatās vienādojuma sistēmas, kas ir jāatcerās, kā labāk izmantot katru metodu, un vai ir kādi īpaši gadījumi. Tātad sāksim ar pirmo, kā izskatās vienādojuma sistēmas. Un tātad tās jūs esat jau redzējuši agrāk. Ar pirmo vienādojuma sistēmu jūs jau noteikti esat pazīstami. Nākamās jau vairāk parādīsies šajā gadā. Tātad tās ir arī līdzīgas, kādas mēs aplūkosim. Un ko vispār nozīmē vienādojuma sistēmas? Tātad šī te figūra iekava, atceramies, nozīmē un. Kas ir rakstīts pirmajā vienādojuma sistēmā, tas nozīmē 3x minus y ir 8, un 2x plus 3y ir 11. Tātad tas ir viss vairāk vai mazāk par to, kā tas izskatās. Domāju, ka ar to jau jūs pazīstam. Tālāk, kas ir jāatcerās? Un jāatcerās ir trīs metodas, kuras mēs izmantosim. Tātad ievietošanas metoda, saskaitīšanas metoda un grafiskā. Sāksim ar pirmo ievietošanas metodu. Un tātad šodienas piemērs, kur mēs aplūkosim visās trijās metodēs, būs šāds. Un plāns ir sekojošs. Izvēlamies vienu vienādojumu. Tālāk no tā mēs izteiksim vienu mainīgo. Ievietosim izteikto otrā vienādojumā, un kā būsim uzzinājuši vienu vērtību, tā to ievietosim iepriekšējā. Kā uzzināsim otru vērtību, pierakstīsim atbildi. Un tātad kopumā mums ir divi vienādojumi. Es izvēlēšos labo, x plus y ir 5, jo tur ir ļoti viegli izteikt abus mainīgos. Un šoreiz, tātad teorijas lapā es esmu izteicis y, tad es izteikšu x. Un tātad x ir vienāds ar 5 minus y, y vienkārši pārnesam uz otru pusi, un esam jau izteikuši x, tāpēc bija ļoti ērti izmantot šo te otro vienādojumu. Tālāk 5 minus y mēs ievietojam otrā vienādojumā, x vietā. Tātad redzam, kas mums ir jāizdara, jāatver iekavas. Iegūstam 5 reiz 5 minus y reiz 5 minus 2y ir 11. Un tātad 25 mīnus 5y mīnus 2y ir 11, mīnus 5y un mīnus 2y mēs savelkam kopā, iegūstam mīnus 7, un 25 pārnesot uz otru pusi, mēs iegūstam, ka mīnus 7y ir mīnus 14. Vai izteikt y, mēs abas puses dalam ar mīnus 7, un iegūstam, ka y ir 2. Tad esam iegūši vienu vērtību, tad jau esam pie trešā punkta. Un tas, kas mums vēl jāizdara, vai izpildīt trešo punktu, jāievieto, tas ir iepriekšējā. Un ievietojam, ja y ir 2, tad y vietā lieku 2. Un izsakam x. Esam uzzinājuši otru vērtību. Viss, kas pietrūkst, ir pierakstīt atbildi. Atbildi mēs pierakstam šādā formātā x un y. Tātad atbildi ir 3 un 2. Tālāk. Saskaitīšanas metodē plāni būs šāds te. Iegūst pretējo mainīgo, saskait abus vienādojumus kopā un iegūst vienu vērtību. Un trešais punkts izsaka otru vērtību un ceturtais būs pierakst atbildi. Un pirmajā punktā redzam ir teikts iegūst pretējo mainīgo. Kas tas vispār bija? Tātad, ja mums mainīgais ir piemēram 3x, tad pretējais mainīgais būs mīnus 3x. Ko tas nozīmē, ka koeficients ir tieši tāds pats, vienīgais, kas mainās, ir zīme. Tieši to arī mēs izmantosim. Tad atkal šis te piemērs, un tagad mēs izvēlamies vienu mainīgo, kuram meklēsim pretēju. Teorijas konspektā es esmu izteicis kā pretējo mainīgo x-us, šoreiz aplūkosim y. Un redzam, tātad augšējā vienādojumā mums ir mīnus 2y, apakšējā mums ir vienkārši plus y, tātad jau mums ir pretējās zīmes, viss, kas ir nepieciešams, ir vienādi koeficienti. Tātad apakšējo vienādojumu es reizinu ar 2. Un sareizinot visu ar 2, mēs iegūstam, ka 5x minus 2y ir 11 un
2x plus 2y ir 10. Tālāk, ja mēs gribam izmantot saskaitīšanas metodu, pieliekam skaistu plusiņu malā, un kā tas izskatās, mēs vienkārši to visu sagrupējam kopā. Tātad iegūstam, ka 2x plus 5x plus 2y minus 2y ir 10 plus 11. Un redzam, ka 2y minus 2y nozīmēs to, ka y vērtības noīsinās. Un iegūstam, ka 7x ir 21, lai izteiktu x, abas puses dalam ar 7. Tātad x ir vienāds ar 3, mēs esam ieguvuši vienu vērtību, esam pabeiguši otro punktu, trešajā punktā izsakam otru vērtību. Kā mēs to darām? Mēs izvēlamies jebkuru no vienādojumiem, un tā kā es iepriekšējā piemērā izmantoju daudz otro vienādojumu, tad ievietosim pirmajā. Tad pirmais vienādojums 5x minus 2y ir 11, es zinu, ka x ir 3, tātad x vietā es lieku 3. Tātad 5 reiz 3 minus 2y ir 11, pārnesu šo te skaitu 15 uz otru pusi, iegūst, ka minus 2y ir minus 4, un abas puses dalam ar minus 2, lai iegūtu y. Tātad y ir 2, un atbildi sanāk tieši tādu pat kā iepriekš. Es bijām izteikuši abas vērtības, 3 un 2. Pēdējais, grafiskā metoda. Tātad plāns ir sekojošs. Abos vienādojumos izsakam y, otrais izveidojam vērtību tabulu, trešais uzzīmējam abu funkciju grafikus un meklēsim krustpunktus, un ceturtais pieraksta atbildi. Tātad sākam atkal ar vienādojumu un izteiksim abus divus y vērtības, abus y mainīgos. Un tātad apakšējā vienādojumā mums tas jau ir izdarīts, vēl tikai augšējā tas jāizdara, un lai to izdarītu, mums traucē šis mīnus 2. Tātad abas puses izdalīsim ar mīnus 2 un iegūstam, ka y ir 5x mīnus 11 dalīts ar 2. Un y ir 5 mīnus x. Tātad esam pabeiguši pirmo punktu, tālāk mums jāizveido vērtību tabulu. Es esmu izveidojis šādu vērtību tabulu, kurā es esmu saucis kopā abas funkcijas. Un kā x vērtības es abiem izvēlēšos vienādas, jo mums īsti nav ierobežojumi šoreiz. Tātad, kā x vērtības izvēlēšos 1, 2, 0, mīnus 1. Un tātad aprēķinu, ievietojot katrā formulā x vērtību. Tātad esam izveidojuši vērtību tabulu, un kas mums paliek pāri, vēl ir uzzīmēt abu funkciju grafikus. Tātad tas, ko mēs darām, zīmējam grafikus, atliekam visus punktus, tātad no sākuma atliksim y ir 5x minus 11 dalīts ar 2, un pēc tam atliekam otru. Redzam, ka mums ir izveidojies viens krustpunkts, tas atzīmēts ar zaļo punktu, un nosakam šī punkta koordinātas. Tātad redzam, uz x asas tas ir 3, uz y asas tas ir 2, tātad atbilde ir 3 un 2. Tātad tas ir par metodēm. Tālāk, kad labāk izmantot katru metodi? Protams, katru metodi jums pašiem varbūt kāda ir mīļāka, tā kā to varat izmantot, kad jūs vēlaties. Grafisko metodu var izmantot jebkurā gadījumā. Taču varbūt aplūkosim kādas nianses, kas jums ļaus vieglāk izteikt, kuru izmantot. Tātad mums ir trīs gadījumi, un pirmajā saskaitīšanas metoda, otrajā ievietošanas un trešajā grafiskā. Tātad, kāpēc pirmajā saskaitīšanas metoda, jo redzam, tur ir mīnus y un otrā arī mīnus y. Abos vienādojumos ir pa mīnus y, tātad ir ļoti viegli iegūt pretējo vērtību. Vienkārši pareizinam ar mīnus 1, iegūsim mīnus y un plus y. Attiecīgajos vienādojumos. Tātad, saskaitot kopā, izdaram visas nepieciešamās darbības, kas vajadzīgs. Tālāk otrajā, kāpēc ievietošanas metoda? Šajā gadījumā saskaitīšanas metoda īsti nestrādātu, jo mums ir šis x reiz y otrajā vienādojumā, tātad mēs nevaram tos noīsināt. Tātad, saskaitīšanas metoda nedar, kas paliek pāri ievietošanas metodu. Kāpēc ne grafiskā? Grafiskā vienkārši varētu paņemt nedaudz vairāk laika. Protams, to arī mēs varam izmantot. Un trešajā, kāpēc grafiskā? Jo ir ļoti viegli izteikt šīs te y vērtības. Arī pirmajā ir viegli izteikt y vērtības, taču kāpēc tur ir vairāk saskaitīšanas metodu? Jo mēs iegūsim vienādojumu, kurš saturēs x kvadrātā un x,
Nevis kā trešajā piemērā mēs iegūtu vienādojumu, kurš saturēs 2 pakāpē x un mīnus logaritmus pie bāzes 3 no x. Tātad šie pēc tam būtu daudz grūtāk pašiem izteikt x vērtības, kā citādāk var vienkārši viegli uzzīmēt. Tātad tās ir tādas lietas, kuras varat skatīties. Protams, grafisko metodu varat izmantot, kad vēlaties, un pārējās divas, kad jums pašiem ir ērtāk. Vienkārši šādi ir mani ieteikumi. Tālāk un aplūkosim dažus īpašgadījumus. Šim piemēram es izmantošu saskaitīšanas metodi. Un man ir piemēram 2x plus 3y ir 6 un 4x plus 6y ir 12. Tas, ko mēs daram, augšējam vienādojumam piereizinam mīnus 2. Tātad mums vajag pretējo mainīgo. Tātad iegūšu, man būtu tā kā apakšējā vienādojumā ir 4x, es vēlos iegūt mīnus 4x, viss, kas nepieciešams, ir piereizināt mīnus 2. Tātad piereizinam abām pusēm, un esam iegūši vienu vienādojumu, mīnus 4x, mīnus 6y ir mīnus 12, un 4x plus 6y ir 12, pievērkam skaistu plusiņu klāt, un savienojam visu vienā rindiņā. Tātad varam izsekot līdzi, kura vērtība ir no kura vienādojuma. Tātad redzam, ka mīnus 12 un 12 saīsinās, un tāpat arī notiek ar x-iem un y-iem. Tātad redzam, mums saīsinās mainīgie, un mēs iegūstam vienādojumu 0 ir 0. Tātad tagad tas ir tas, kas mums jāizvērta. Mainīgie saīsinājās, tātad vienīgais, kas mums var pateikt, kaut ko par šo vienādojumu ir rezultāts, un mums rezultāts 0 ir vienāda ar 0. Šādos gadījumos mums ir jādomā par to, vai šīs rezultāts ir patiesi. 0 tiešām ir vienāda ar 0. Tādā gadījumā atbilde mums būs bezgalīgi daudz atrisinājumu. Kāpēc? Jo jebkuru vērtību, kur mēs liktu x un y vietā, redzam, ka tās tāpat saīsinātos. Tātad, lai arī ko mēs liktu, mēs varam likt 1 un 3, mēs varam likt 10 un mīnus 30, jebkuras vērtības, tāpat mūsu rezultāts būs 0 ir vienāda ar 0, kas ir patiesi. Tātad bezgalīgi daudz atrisinām, jo jebko liekot x un y vērtību vietā, mēs iegūstam patiesu rezultātu. Tagad paskatīsimies otru gadījumu un izmantosim ievietošanas metodu. Nu, nedaudz treniņam, teorijas konspektā jums ir abi divi gadījumi, tā kā izmantojiet atkal, ko jūs vēlaties. Tātad izteiksim y no augšējā vienādojuma, jo tur ir nedaudz mazāk skaļš, tā kā izmantojam to, kas mums ir ārtāk. Iegūstam, ka y ir 3 mīnus 0,6x. Atceramies, ja dalam ar veselu skaitli, tas iet zem daļasvītras. Tālāk ievietojam y vērtību atpakaļ otrā vienādojumā, y vietā. Un iegūstam vienādojumu, kurš ir 0 ir vienāda ar mīnus 5. Atkal redzam, ka x mums noīsinājās. Un tādā gadījumā mums ir ļoti svarīgs šis te rezultāts. Un šis šoreiz ir nepaties. Redzam, ka 0 ir mīnus 5. Vai tā ir? Nedomāju viss. Tātad tādā gadījumā mūsu atbildi nav atrisinājumi, jo arī lai ko mēs liktu x vai y vietā, rezultāts būs nepatiesis. Tātad 0 ir mīnus 5. Un aplūkosim šo vispārīgi. Tātad kādā gadījumā mums nav atrisinājumi. Tas nozīmē, ja rēķinot vienādojumu sistēmu saīsinās visi mainīgie un iegūtais vienādojums ir nepatiesis. Viens atrisinājums būs, ja rēķinot vienādojumu sistēmu mēs iegūstam x un y vērtības, kas dod atbildi. Tātad mums ir viens atrisinājums. Nu, varbūt, ka ir vairāki. Varbūt 3, 4, 5, 6. Bet kaut kāds noteikts daudzums. Nu, bieži vien būs viens, ja ir kvadrāta vienādojums, protams, divi. Un tā tālāk. Un pēdējais, bezgalīgi daudz atrisinājumu. Tādā gadījumā, ja rēķinot vienādojumu sistēmu, saīsinās visi mainīgie un iegūtais vienādojums ir patiesis. Tātad, piemēram, kā mums bija, 0 ir vienāda ar 0. Var jums gadīties, ka iegūstat skaidrus 5 ir vienāds ar 5, 8 ir vienāds ar 8. Mēs iegūstam patiesu vienādojumu, tad jā. Tātad, paldies par uzmanību, spiežat like, subscribe un jā.